Re, viss ēters ir te! Viena no hip-hopa žānra pamatlicējiem Latvijā, reperu Ozolu un Latvijas radio Big Band kopējā uzstāšanās koncertzālē Cēsis noslēdzās ar publikas stāvovācijām. Uzsākot mūziķa solo karjeru pirms 20 gadiem, Ozols jeb Ģirts Rozentāls līdz mūsdienām izdevis vairākus albumus. Populārākās dziesmas no tiem koncertā apvienojot hip-hopa un džēza stilus izskanēja jaunās Ritvera Garoza saranģijās. Daudz maz mēs izciprojāmies nekādi, kā saka, varētu anglicismu iepīt, feila nebija. Un viss bija forši, es jūtos labi, un man vairs nav 20, man ir 42. Un šis tāds nobrieduši čaļā varbūt moments bija. Ozola daudziem zināmās, kā arī nesen sacerētās kompozīcijas koncertā atskaņoja Latvijas radio Big Bands, saspēlējoties ar reperu pavadošo grupu DJ Kree un dziedātāju Kristīnu Brauliņu. Šie žanri ļoti draudzējās. Mēs kā Big Bands, protams, pārstāvam džeza mūziku un hip-hops, tās saknes ir vienas un īstenībā arī tas tā vide, kā šie žanri veidojušies savā ziņā kā tāds surpūt neliels vai pat liels protests pret kaut kādām lietām, tad arī šeit ir daudz vairāk kopīgā nekā varētu pat iedomāties. Šis ļoti labi skanēja un bija ļoti foršs jūs līdz tam visam. Kā ir mainījies Ozols pa 20 gadiem? Nu, mierīgāks palicis, bet ir uz labo pusi. Šādā izpildījumā pavērās daudzas nianses tām dziesmām, ko mēs it kā ļoti labi zinām, kuras īstenībā skan gan no jauna, gan arī šis bija ļoti pacilājošs koncerts katrā gadījumā, un es un kolēģi man šķiet dziedājām līdzi visām dziesmām. Nav svarīgs, kāds ir tas, reizēm, kurā plauktā mūs noliek, tas attiecās, protams, gan uz dziesmu, gan uz deju, gan uz vispār uz priekšnesumiem, kuriem svarīgi, lai mūs uzrunā un svarīgi, lai mēs saprotam, ko mums grib teikt. Šodien bija mazliet tāds, priekš manīm nevajas mīnus, ka, protams, ka visi sēdē, bet beigās pēdējās dziesmas izpildot mēs noteikti sakomunicējām un sajūtām to, kad viss ir kārtībā, viss ir labi, un vienas cilvēks stāvēja kājās, un tas ir manā dzīvē pirmo reizi. Ozola enerģija hip-hopa un džeza mūzikas noskaņās izjūtā arī Līga Gaigala un Igors Tūns no Latvijas televīzijas.